Tātad šodien mūsu pārdomu tēma ir Kristus ciešanu laiks un Renē Žirāra grāmata ar nosaukumu Grēkāzes. Un pašā iesaukumā var tikai piemetināt, ka, protams, ka par šīm idejām un domām mēs esam runājuši daudz un dažādi. Šis varbūt ir tāds mēģinājums mazliet vēl tos savilkt kopā un pirms Lieldienām Kristu ciešanu laikā vēlreiz sev atgādināt, ko nozīmē mums šīs idejas, ko mēs lasām ne tikai Renē Žirāra grāmatā Grēkāzes, bet arī daudzās citās viņa grāmatās. Zinām kopsavilkumu Renē Žirāra idejām attiecībā uz Kristus dzīvi, ciešanām un nāvi, par kurām, kā es jau teicu, mēs šķiet vairāk nekā 10 gadu garumā esam runājuši mūsu draudzē. Nelielu kopsavilkumu var atrast vienā nelielā grāmatiņā, ko pirms nedēļas nopirku. Tas ir tāds viens vācu teologs, Werners Tiki Kistenmachers, viņš uzrakstīs tādu nelielu grāmatiņu ar nosaukumu Jaunā 3 minūšu bībele. Jaunā 3 minūšu bībele. Un cits starpā, grāmatiņa, protams, tikai vāciski izdot šobrīd pat par sevi ir ievērojama ar to, ka viņa mēģina īsos, apmēram 3 minūtes garos stāstiņos, aptvert galvenās bībeles tēmas. Un balstās vienā tādā tēzē, es iespējams apziprināt arī dažādos pētījumos, ka eksistē tāds 3 minūšu princips. Ka proti 3 minūšu princips novērojams daudzās mūsu dzīves jomās. Piemēram, 3 minūtēs var izvārīt olu ar mīkstu dzeltenumu vidū. Arī visus iespaidīgākos bībeles stāstus var priekšā nolasīt neilgākā 3 minūšu laikā. Nu, arī labāko dziesmu garums reti, kad pārsniedz 3 minūšu ilgumu un kāda filma, lekcija vai sprediķis mums paliek atmiņā un kļūst par kaut ko nozīmīgu tāpēc, ka tajā ir kaut kas 3 minūšu garš, kas atstāja uz mums šo neizdzēšamo ietekmi. Tā saucamās nu, tās aha pieredzes, tas tā izjūta, ka kaut kas ir mūs uzrunājis, ka ir jauns apvārsnes parādījies. Tas viss ilgst ne vairāk kā 3 minūtes, kādā garā lekcijā vai garā sprediķī, un tieši tas ir tas, kas padara vērtīgi arī visu pārējo. Nu, 3 minūtēs var apēst saldēdienu, 3 minūšu garas stāsts var vasīt sabiedriskā transportā, nebaidoties aizbraukt garām savai pieturai, un ja mēs zinām, ka kāds stāsts ir tikai 3 minūšu garš, tad mēs jau arī nebaidoties ķeramies pie viņa klāt, zinot, ka noteikti varēsim ilsīt viņu līdz galam. Un esot tā, ka svarīgākās lietas katrā sarunā tiek pateikts pirmajās 3 minūtēs. Un ja mēs vēlamies kādu pārvēstināt par savu ideju, tad mums ir jāsagatavo ne vairāk kā 3 minūšu garš priekšnesums, jo tieši tik ilgi mēs spējam noturēt savu uzmanību uz jaunām, neparastām lietām. Un šajā grāmatā, jaunā 3 minūšu bībele, katrs stāstiņš, un tādu tur ir diezgan daudz, viņš sastāv no viens rakstu vietas, tad seko kāda, ja var tā teikt, vidējā pilsoņa domāšanai atbilstoša apgalvojums par reliģiju, un tad šī apgalvojuma noliegums, kam ir arī veltīts tas 3 minūtes izlasāmais stāstīšu. Nu, piemēram, lai jums rastos priekštats. Dievs ir to pusē, kuriem neveicas. Apvam un bīstam. Nomots ir labāks nekā miegs. Nevienmēr. Dieva meklēšana dabā pieder pie primitīvas ticības formas. Nevienmēr. Šodien vairs nevar atkārtot to, kā dzīvoja Jēzus. Tomēr var. Dievs ir liels, bet cilvēks mazs. Par vaimu tās ir blēņas. Dievs vienmēr ir tuvu. Ak, nē, bieži pilnīgi pretēji. Baznīca ir zemes sals. Nē, baznīca nē. Dievs ir radījis šo realitāti, ne tikai šo. Jēzus nāk no nabadzīgas ģimenes. Vai tiešām?
Dieva priekšā mēs jūtamies mazi un vāji. Tieši to viņš nevēlas. Cilvēka varā nav aizkavēt Dievu. Diemžēl ir. Dievs ir visvarens. Ne, viņš nav. Dievs ir mūsos, Dievs ir augšā. Abi apgalvojumi aplami. Mums jāturās pie vērtībām. Jā, bet pie jaunām. Grēks nozīmē darīt ļaunu, ne vēl trakāk. Kas netic Jēzum, nonāk mūžīgā pazušanā. Cerams, ka nē. Bez baznīcas mēs nevaram nonākt pie Dievu. Paldies Dievam, tā nav. Nu šādi apgalvojumi un arī pret apgalvojumi. Un attiecībā par René Girard idejām un Kristus ciešanu laiku, šī mazā grāmatiņa saka tā. Diezgan skarbi, nekas. Jēzus mira upura nāvē, vai mūs izlīdzināt ar Dievu. Uz ko atbildes skan briesmīgi maldi. Tātad, kā tad autors, vispirms jau nevis René Girards, bet šīs mazās grāmatiņas autors, Werner Sticky Kistenmachers, teologs un mācītājs, kā tad viņš pamato šo savu apgalvojumu? Viņš raksta, ka Jēzus nāve viņa draugiem un mācekļiem bija šokējošs notikums. Vai Jēzus sevi upurēja, vai viņa draugi varētu izlīdzināties ar Dievu? Šim apgalvojumam, saka teologs, ir ļoti dārga cena, jo tas izķēmo Dieva tēlu un rada mums priekšstatu par Dievu, kas ir dusmīgs uz cilvēkiem un kuru var nomierināt tikai asiņains cilvēka upurs. Vai tāds būtu Dievs, kurš ir taps par cilvēku? Nē, tāds viņš nevar būt. Vakus Golgātas krustam mēs varam iedomāties stāvam praviešus un sakam, tā saka tas kungs, man nav nekādas patikas par jūsu upuriem. Arī par šo nē. Es, sava mīļā dēla tēvs, neesmu asinskārs, atriebīgs, cilvēkiem naidīgs Dievs. Es neesmu upurēšanas, bet mīlestības Dievs. Ideja, ka upuris Dievu nemaina. Un tas attiecās arī uz Jēzus krustāsišanu. Arī pirms Jēzus, tā saucamās upurēšanas, Dievs bija žēlsirdīgs Dievs. Viņam pilnīgi un galvīgi nav nekādas patikas par Jēzus nāvi. Taisni pretēji. Viņš to ārkārtīgi pārdzīvo. Tā viņam neiedomājama sāp. Un tieši tāpēc viņš, rīkojas. Un trešajā dienā nāvi ir uzvarēta. Jo dzīve ir stiprāka nekā upurs. Un tieši tur svēpjās kristīgās ticības dziļākais spēks. Ka Kristus mūs ir atbrīvojis no nepieciešamības upurēt, atbrīvojis no šīs upurēšanas bezjēdzības, atbrīvojis rīcībai. Jēzus mira, jo bija vienots ar savu tēvu, un Jēzus savā nāvē piedzīvoja briesmīgāko un melnāko punktu cilvēka dzīvē. Atstātība no Dieva un cilvēkiem, izstumtība, spīdzināšana. Un tajā, ko cilvēki ar Jēzu darīja, nebija ne miņas no Dieva, ne miņas no cilvēcības. Tas bija melnākais punkts, un Jēzus bija gatavs to piedzīvot. Jo mīlēja cilvēkus. Mīlēja tos cilvēkus, kuriem bija, ir un joprojām būs arī mūsu laikā jāpiedzīvo šis melnākais punkts viņu dzīvēs. Jēzus bija gatavs iet šiem cilvēkiem līdz un būt ar viņiem kopā, sekot viņu spīdzināšanā, viņu atstātībā, viņu postā, viņu nāvē. Un tieši tāpēc, kā mēs to šogad mazliet cerams, ka piedzīvosim lielā piekdienā, Lielās piekdienas centrā ir ne tikai Jēzus ciešanas, bet arī visu pārējo ciešanas, krustā sišanas un spīdzināšanas. Tas ir tas, ko es mazliet varu jau pateikt priekšā, pačukstēt, ka mēs gribam mazliet Lielās piekdienas īpašās kārtības dievkalpojumā ienest no jauna šo aspektu. Līdzās Jēzus ciešanām, arī to cilvēku ciešanas un atstātība un krustā sišana, ar kuriem kopā Jēzus ir.
Un patiesībā vienīgais, tāpēc, kas lielo piekdienu dara cerības pilnu, ir, ka šajās visu pārējo cilvēku ciešanās, krustā, sišanās un nāvēs, un izstumtībā, un izslēgšanā, un atstumtībā Jēzus ir klāt. Lielā piekdiena vienlaicīgi cilvēces melnākais punkts, bet arī tikai kā zīme šiem daudziem melnajiem punktiem, kuros mēs katrs kaut kādā veidā tomēr arī esam piedzīvojuši vai, kas zina, piedzīvosim. Bet lielā piekdienā šo cerību mums dod tas, ka līdzās mūsu ciešanām, kas patiesībā var būt lielās piekdienas centrā, ir Jēzus ciešanas. Viņš ir savās ciešanās līdz mums. Viņš dod man spēku uzlūkot manas dzīves krustu, jo viņa nāve bija viņa mīlestības sekas. Viņš spēja palīdzēt pieņemt mums to, ko mēs nespējam mainīt, to, ko citi mums nodara, vardarbību, iztumšanu, nāvi. Un viņš spēja mums iedvesmot rīcībai, proti novērst to, ko mēs varam novērst un mainīt. Tāds apmēram bija tas stāstiņš Werner Tiki Kistenmacher grāmatā par to tēmu, kas patiesībā ir arī René Girard'a dzīves tēma, dzīves darba tēma. Un varētu sacīt, ka īsumā lūk šāds arī ir šī René Girard'a un viņa skolnieka pamata domas attiecībā uz kristietībai tik svarīgo tēmu Jēzus ciešanām un nāvi. Kas tad ir René Girard's? Es nezinu, cik daudz no jums vispār šo cilvēku ir dzirdējuši. Varbūt jūs paceļiet rokas, ka viņš nav svešs. Jā, vai ne? Bet citi? Nē. Jums tas vārds nav pārāk pazīstams. Bet par viņa domām mēs noteikti esam, jūs noteikti jūs atcerēsieties un zināsiet. René Girard's ir franču literatūras zinātnieks, kultūra antropologs, reliģijas filosofs. Dzimis 1923. Gadā, joprojām mūsu vidū, dzimis Avignonā. Un viņa darbi pieder pie filozofiskās antropoloģijas tradīcijas ietvera. Kopš 47. Gada dzīvo Amerikā, ir mācījis dažādās universitātēs, šobrīd ir emeritēts profesors. Tas, kas ir svarīgākais, viņa atklājums, viņa teiksim, tāds viņa darba, tāds kopsavilkums varbūt, teiksim tā. Svarīgākais viņa atklājums saistās ar kaut ko, ko viņš pamana, lasot Cervantes, Šekspīru, Stendālu, Dostojevski, Flobēru, Prustu. Viņš pamana, ka eksistē tāda lieta, kā mimētiskā tieksme cilvēkā, ko viņš tā nosauc, mimētiskā tieksme. Viņš šo mimētisko tieksmi atrod daudzos citos literāros darbos un visbeidzot nonāk pie tā, ka atklāja šo tieksmi ļoti fundamentāli un ļoti aptveroši izklāstītu vecās un jaunās derības tekstos. Caur šiem vecās jaunās derības tekstiem viņš nonāk pie īpašas mimētiskās teorijas izveidošanas. Viņš izveido tādu teoriju, ko nosauc par mimētisko teoriju. Un ko šī teorija saka? Šī teorija saredz, ka eksistē kopsakarība starp to, ka cilvēki viens otru adarina un kopē. Un šai kopēšanai pastāv kopsakarība ar vardarbību. Viņa izejas punkts ir, ka cilvēku sabiedrība izdzīvo tad, un tas jau ir loģiski, cilvēku sabiedrība izdzīvo, ja viņa spēja pretoties vardarbības uzliesmojumiem un izplatībai vienas grupas ietvaros. Nu, piemēram, ir kaut kāda sabiedrība, piemēram, nezinu, jebkāda tauta, ģimene, nezinu. Un ja viņa spēja kaut ko darīt ar to vardarbību, kas šajā sabiedrībā neizbēgam uzkrājās, tad viņa spēja arī izdzīvot. Un savukārt tas, kāpēc tā vardarbība uzkrājās, tas, kāpēc rodās šie konflikti cilvēku starpā, ir,
ka tuvā kontaktā viens ar otru dzīvojoši cilvēki vēlas viens otru adarināt, viens otram līdzināties, viens otru kopēt, vēlēties būt tam pašam, kas ir otrs, vēlēties to pašu, ko vēlas otrs. Un šī ir tā mimētiskā tieksme, kas vienkārši cilvēkos eksistē, un viņa rada konkurenci, skaudību, greizsirdību, loģiski, vai ne? Ja es gribu to pašu, kas ir tev, tad tas noved vienā punktā pie zināmas vardarbības iespējas. Un tas rada šo spriedzi, kas izplatās visos grupas locekļos, visos tajos, kas ir klasē, vai sabiedrībā, vai piedošana draudzē, vai vēl kaut kā. Un vienā brīdī vardarbība eskalējas. Un šo cilvēkos esošo iekšējo procesu Žirārs nosauca par mimēzi. Un tad, protams, mēs varam atcerēties to, ka lūk arī starp 10 baušļiem dekalogā īpašā vietā un īpašā veidā izteikts atrodas tas bausls, kuru mēs dēvējam par 9. un 10. Kopā. Tev nebūs iekārot. Un šis vārds iekārot, kā varbūt daudz mēs atceramies, nav tik daudz vārds, kas nozīmē kādu mūsu tādu iekāri, bet drīzāk kaut ko daudz dziļāku, proti tev nebūs vēlēties to, kas pieder citam, tev nebūs iegūt to, kas pieder otram. Un šajā bauslī, atšķirībā no daudziem citiem baušļiem, vienlīdzīgi arī pirmajā bauslī, runa ir nevis par kaut kā darīšanu, par kaut kāda veida runāšanu vai darīšanu, bet par uztveri un domāšanu. Tātad šeit tiek sacīts, tev nebūs gribēt iegūt, sagrābt, iekarot, valdīt, uzkundzēties, iegūt to, kas citiem, iegūt to kaut ko, jo to grib citi. Visi grib būt kaut kas, es arī gribu būt kaut kas, bet, teiksim, pats tas klasiskākais piemērs, par ko Žirārs jau runā savās citās grāmatās, ir, lūk, Kains un Ābels, vai ne, Dieva svētība tikai viena, kā izskatās Kainam. Bet viņš to svētību grib, un nekā jau savādāk viņš to svētību nevar dabūt, kā tikai nogalinot no to, kam tā svētība ir tikus. Un tā doma, ka es nogalināšu to Ābeli, tad es tikšu pie tās Dieva svētības, jo Ābels, tā svētība ir tik maz, vai ne, ka viņi visiem nepietiek. Tas lūk ir šis ļaunuma iemesls, vardarbības iemesls, saskaņā Žirāru šīta vēlme iegūt. Un viņš raksta par to, ka, lūk, šie mēģinājumi, paši sākotnējie mēģinājumi ierobežot šo vardarbību vienas grupas ietvaros, vai ievirzīt viņu kaut kādā konkrētā gultnē, vai kaut kādā veidā ar viņu tikt galā, arī nosaka to, ka arhaiskās sabiedrībās izveidojās kaut kādas reliģiskās normas, kaut kāda kārtība, kaut kāda likumības, arī reliģiskā domāšana, jo arhaiskajās sabiedrībās gan šī te tieksme adarināt, gan vardarbība, un arī ne jau tikai arhaiskajās sabiedrībās, bet arī kurās citās, tas tātad pieder pie viena un tā paša medaļas divas puses. Un Žirārs postulē vēl nākamo tādu ļoti fundamentālu svarīgu atklājumu, ka šo vardarbības spirāli, kurā nu viss ir ieraut un kurā viss karo viens pret otru, šo vardarbības spirāli pārtrauc kaut kas tāds, ja šo vardarbību izdodās noprojicēt uz kaut ko konkrētu vienu. Un to Žirārs nosaucis par grēkāms. Ja mums izdodās to mūsu starpā esošo vardarbību, spriedzi, karu, nofokusēt uz kaut ko vienu, par ko mēs visi varam vienoties, ka viņš ir vainīgs pie tā, ka mums iet slikti, un mēs šo grēkās nogalinam, tad šī vardarbības spirāla ir pārauta. Tātad, ja mimētiskā vardarbība kādā grupā sasniedz punktu, kurā visi karo viens pret otru, un viens otram atriebjas,
un šis atriebības bagāžu krājs, tad ir ļoti būtiski izdarīt kaut ko tādu, ka visi aizmirst, par ko tad mēs te īstenībā karojam. Un tā vietā mēs pievēršamies šim te grēkāzim, kuru mēs vainojam pie tā, ka viss ir tik slikti, kurš visu acīs ir vainīgs un kurš pats arī tam tic. Un ja par viņa vainu visi ir pārliecināti, visi, ieskaidot viņu pašu, tad, ja mēs viņu nogalināsim šo grēkāzi, tad redziet, atriebība beigsies, jo nebūs vairs neviena, kas viņu gribētu atriebt, jo visiem būs pilnīgi skaidrs, ka viņš ir vainīgs, un viņš to ir pelnījis. Un šis grēkās, tad, teiksim, kā Žirārs raksta, viņš šķīstīt sabiedrību no vardarbības, pie viņa šī vardarbība apstātos, krīze atrisinātos un iestātos miers. Un tas rada šo izjūtu, ka no šī grēkāžu upurēšanas nāk tāds dziedinošs miers, Viņš izraisa pārmaiņu, transformāciju un nodrošina, ka grupa tālāk var dzīvot. Nācija tauta vienalga. Vai kas tas būtu? Citiem vārdiem sakot, ciešā kopībā vienam ar otru dzīvojošo cilvēku kopienā neizbēgam pienāk noteikts brīdis, kur šajā kopienā uzkrājas spriedze, kuru, ja mēs vienkārši ļausim, vai tad, viss, vai tad katrs tur dar, ko grib, un vai viss karo viens ar otru, skaidrs, ka tas novedīs pie tā, ka šī kopiena sabrūs. Viņa paši iznīcināsies. Un vai neļaut šai kopienai paši iznīcināties vardarbībā un ļaunumā, šo vardarbību novirz uz grēkās. Un visbiežāk tas ir arī, teiksim, arhīskās sabiedrībās bijis kāds cilvēks, kurš ir citāts, piemēram, no citas cilts, no kaut kādiem, kas nemaz nav cilvēki. Cits arbā ļoti ilgi, un vienkārši arī vēl piemēram, vēl Jēzus laikā, piemēram, vārds cilvēks parasti nozīmē, ka arī latviski tas mazliet ir, ka cilvēks un cilts, tur ir mazliet līdzīgs sakni, ja, ne, ka, tā kā cilvēki ir tie mūsējie, no mūsu cilts, vai ne? Un tie kaut kur, kas dzīvo aiz meža, tur kaut kur. Tie nemaz nav tādi īsti cilvēki. Un tāpēc vienmēr ir labi, ka grēkās ir kaut kas pilnīgi citāds. Nevis mēs, bet kaut kas savādāk domā, kas ir no kaut kādiem, kas ir vainīgi pie tā, ka mums neiet. Un no tā, ka šī grēkāžu upurēšana izraisa to vardarbības spirāls aprautību un pārtrūkšanu, šis grēkās izraisa zinām cieņu un godu. Viņš tiek godināts un pielūgts, jo viņš, viņa nāve ir dziedinājis mūsu. Un tātad saskaņā ar Žirāru, lūk, ja mēs runājam par reliģiju, tajā nozīmē reliģija kā cilvēku radīts domāšanas veids, tad visa reliģija, kas balstā šajā te mimēs un vardarbības korelācijā vai kopsakarībā, Tā ir reliģija, kas ir radusies no cilvēka, kā cilvēka uztveres un domāšanas veids. Tātad šī reliģija uztur šo grēkāžu mehānismu, kā Žirārs saka. Viņš saka, lūk, tā ir kultūrā balstīta reliģija, tā ir cilvēka kultūrā balstīta reliģija. Un šī reliģija nevis mēģina izskaidrot, vai pretoties šim grēkāžu mehānismam, bet taisn otrādi, jo un tur mēs vēlāk arī redzēsim, jo tieši tajā brīdī, ja grēkāze sāk šaubīties par to, ka viņš ir grēkāzes un ka viņš ir vainīgs, un ja cilvēks sāk aptvert, ka viņš nav vainīgs, tad viss tā štēle, ja tā var sacīt piedošana, viņa sabrūk. Un savā grāmatā grēkāzes, bet arī daudzās citās savās grāmatās, Renā Žirārs nonāk pie svaidziena, ka cilvēku kultūra, pielūdzot grēkāžus un heroizējot savu pagātni, apskatot to tikai no vajātāju skatu punkta, un tā ir, tas ir tas veids, kā cilvēku kultūra skatās uz savu vēsturi visbiežāk. Cilvēku kultūra slēpj savu patieso izcelšanos, savu patieso pamatu, proti kolektīva vardarbība.
kā Žirārs to nosauca. Tātad kolektīva vardarbība, mēs rodamies no tā, ka mēs kopīgi saviedējamies pret vienu grēkāzi. Un tas ir tas mehānisms, kā mēs varam turpināt būt, turpināt eksistēt, turpināt dzīvot, turpināt savu cilti un tā tālāk. Tātad Žirāra ideja, mūsu izdzīvošana vienmēr ir bijusi atkarīga no tā, vai mēs turpinām darbināt šo grēkāžu mehānismu. Un tāpēc mēs arī viņu slēpjam tajā ziņā. Mēs mēģinām radīt ilūziju, ka lūk, šis te grēkāzis ir taisnīgi nogalināts, viņš ir vainīgs, viņam ir tas, un ka mums ir bijis pienākums, mums ir bijis, mēs esam rīkojušies taisnīgi un labi, jo ja mēs nebūtu viņu nogalinājuši, tad mēs paši būtu gājuši bojā. Tas nepacīt ir tieši tas pats, ko saka Kajaf, kā mēs to zinām, ka viņš saka, vai tad nav labāk, ka viens mirst, nekā visi tauti iet bojā. Un tas ir pilnīgi tā kā no grāmatas šo lietu. Un tāpēc te parādās, kas ir tas svarīgākais cilvēka uzdevums. Cilvēka svarīgākais uzdevums ir atmaskot šīs vienmēr veiktās vajāšanas pret grēkāžiem un tie grēkāži jau var būt kādreiz arī grupa un kopiena un jau tikai atsevišķi kāds cilvēks. Un šīs upurēšanas atmaskot un sāk pārakstīt vēsturi no upuru redzes viedokļa. Tikai tad, kad mēs atzīstam patiesību par savu izcelsmi un tiem noslēpumiem, kuri mājo mūsu gan ģimenes dzimtā, gan varbūt arī visi cilvēks tādā milzīgā mēroga vēsturē. Viss tās plais un brūcis. Veicot zinām atmaskošanas darbu, ir iespējams šīs plaisas nosaukt vārdos un pieņemt mūs, ka mūs patiešām ir veidojis tas, ko mēs saucam par vardarbību. Un tikai tad, kad mēs to pieņemam un apzināmies, ka tieši tas mūs ir veidojis, un ka mēs esam kaut kādā nozīmē patiešām līdzdalīgi šajā vardarbības spirālē vienmēr bijuši. Tā ir vienīgā iespēja arī atraisīties no šīs vardarbības un palaist to vaļā. Un citiem vārdiem sakot, vai tu spētu tikt vaļā no šīs, no tā, ko mēs varbūt tādā kristīgā, bibliskā leksikā varētu sacīt, saukt par grēku, tev ir šis grēks jāatmasko, jāatpazīst, jānosauc vārdā, jāpieņem, ka tu esi šī grēka veidots, un tikai tad, kad tu esi viņu paņēmis sev rokās un apzinājies, ka tu pieder viņam un viņš pieder tev, tev ir iespējams viņu atlaist vaļā, nodot Dievam un sākt pilnīgi kādu jaunu ceļu savā dzīvē. Un tāpēc patiesībā tas, uz ko mēs tiekam aicināti šajā baznīcas gada ietvarā Kristus ciešanu laikā, ir nevis vienkārši tādas filozofiskas pārdomas vai atcerēšanās vai stāst, kā tur bija, bet drīzāk es pats sacītu tā, ka ciešanu laiks un lieldienas, un kāpēc tas ir tomēr baznīcas gada tādā centrā, kā process. Varbūt Ziemassvētki ir kā atsevišķi svētka lielāka, mēs to ko jūtam. Bet šis ir tāds process, kuram nav līdzīgs neviens cits baznīcas gadu laikā. Ciešanu laiks un lieldienas šīs 40 dienas un vēl mazliet. Man liekas, ka tas ir piedāvājums mums iziet šo te laiku kā tādu dziedinošu terapeitisku procesu. Ne tikai katrs tādā personiskā, bet arī tādā draudzes un kopienas mērogā. Jo šis laiks mums palīdz atkal un atkal desakralizēt un nogāst no piedestālu šo grēkāžu tehnoloģiju, šo grēkāžu mehānismu, šo veidu, kādā veidā mēs esam centušies izdzīvot, kādā veidā mēs esam mēģinājuši tikt galā ar ļaunumu, ar grēku, ar vardarbību, ar bailēm. Un saskaņā Žirāru, lūk, Bībele ir tas senais teksts, kurš absolūti citādāk nekā jebkurš cits teksts. Un
Varbūt tieši tāpēc mēs sakam, ka tie ir mūsu svētie raksti. Nevis tāpēc, ka tur ir ļoti daudz svētas vietas rakstīts vai kaut kas tāds, bet ka tieši šis teksts satur to mūsu transformējošo, pārveidojošo spēku, kas atmasko šo te vardarbību. Jo, Žerārs saka, lūk, Bībele liek mums raudzīties uz notiekošo no vajāto praviešu un visbeidzot arī no Jēzus un viņa mācekļu skatu punktu, kas identificējās nevis ar vajātājiem, bet ar upurējumiem. Un piespiež mūs aptvērt šo upuru nevainīgu. Žerārs uzskata, ka un te arī tāda interesanta lieta, kas man šķiet ir tāda interesanta pie viņa, ka viņš lieto tāds jēdzienus, viņš lieto jēdzienu mīts, vai ne? Un pēdējo gadsimtu laikā, nu, tas, ko mēs domājam, kas ir mīts, nu, mīts ir kaut kas tāds, kas ir pretstats faktiem, patiesībai. Taču Žerāra, no Žerāra skatu punkta, mīts, un tāpēc viņš arī bieži vien saka, ka tas galvenais ir, vai mēs evaņģēlijas lasām kā mītu, vai mēs evaņģēlijas lasām kā evaņģēlijas. Žerārs saka tā, mīts ir katrs stāsts par to, kurš mums mēģina iestāstīt, ka grēkāzes mūs atbrīvo no grēka. Ka mums atliek tikai dabūt kādu grēkāzi, viņu upurēt, un viņa nāve mums atnesīs atbrīvošanu no ļaunuma. Un Žerāra teiktais ir, ka lūk šādi mīti, un to viņš sauc par mītu šo stāstu, tādi ir bijuši ļoti daudz. Daudzās reliģijās stāsts par to, ka kaut kas, mums ir kaut kas jāupurē, un tas mums atnesīs laimi. Un ka, protams, arī evaņģīlijas tu var lasīt kā šādu mītu. Taču Žerārs saka, evaņģēlija tieši tāpēc nav mīti, nevis tāpēc, ka tur ir patiesība un kaut kādi fakti ierakstīti, kas ir bijuši patiesi. Tas gabīgi nav tas stāsts, bet ka evaņģēlijas ir teksts, kurš atmasko šo grēkāžu mehānismu un uzstājas upuru pusē. Tāpēc evaņģēlijas ir evaņģēlijas un tas nav mīts. Un katrs, kurš viņu lasa no šo vajātāju redzes viedokļu, priekš, tu viņu var lasīt kā mītu, protams. Un tāpēc Jēzus ciešanas stāsts ir tas, kas pilnīgi un galīgi atmasko un atklāja to pašu centrālāko plaisu mūsu apziņā, mūsu ticībā, mūsu domāšanā, ka Jēzus ir upurēts, un tāpēc, ka viņš ir upurēts un miris, mēs esam brīvi no grēka. Žerāra uzskats ir, ka lūk tas tādā veidā mēs vienkārši turpinām citu reliģiju, citu tekstu, citu kultūru, kultūras radītu šo ideju izdzīvošanas veidu, ka mums ir nepieciešams grēkās, un mēs arī šo grēkās redzam Jēzū, Un tad, protams, ka, ja tā mēs paskatāmies, tad jāatzīst, ka šī te vācu teologa Kistenmacher ļoti skarbais apgalvojums, ka tas tie ir tādi maudi. Tu saproti, kur tā ideja, vai ne, ka tu var teikt, ka kaut kas ir maudi tad, jo kas ir maudi, tie ir tie, kas noviec kaut kādu acīm redzamu patiesību. Un evaņģēlijas atklāja šo acīm redzamo patiesību, ka Jēzus ir nevainīgs. Ka mums nav nekādu pamatu, nekādu kaut vismazākā iemeslu viņu apsūdzēt un viņu sodīt ar nāvi. Un ka tur nav, kā es teicu, nekas no Dieva un nekas no cilvēcības. Tajā, ka Jēzus tiek sodīts ar nāvi un ka šis noziegums, viņš tieši šis noziegums ir tas, kurš izraisa to Dieva darbošanos, augšām celšanos un tā. Žerārs savā grāmatā grēkās raksta, ka ir acīm redzams, ka evaņģēlija noraida vajāšanas un
ļoti bieži nostājās upuru pusē un arī visi bibliskie teksti. Bet tas, ko bieži vien cilvēki nepamana, ir tas, ka evaņģēlijs demontē visu šo vajāšanu mehānismu. Un kā es jau teicu, šis vajāšana mehānisms, šis grēkāžu mehānisms ir tas zobratiņu un mehānismu kopums, kas liek griezties visai cilvēku radītai kultūrai. Un jo skaidrāk mēs apjaušam, ka Jēzus ir grēkāzis, tādā nozīmē, kā mēs par grēkāzi šodien te runājam, mēs skaidrāk nonākam ar vien pie tā, ka viņš nav vainīgs. Un jo vairāk mēs uzskatam, ka viņš nav vainīgs, un mēs redzēsim arī, ka tas ir ļoti grūti pie tā nonākt, un Jēzus mācekļiem arī pie tā vai nonākt bija krietni jāpapuvās. Un ja mēs nesākam neticēt, ka viņš ir pelnījis nāvi, un ka mēs sākam neticēt arī, ka citi grēkāri šajā pasaulē, kas par tādiem ir uzskatīti, nu, tiek uzskatīti, nav pelnījuši nāvi. Taču šis viss mehānisms sāk klibot, jo šim mehānismam ir vajadzīga nepārtrauktā degviela, ka upuris un grēkāzis ir vainīgs un ka viņš ir nepieciešams. Un tikko kā mēs sākam to apšaubīt un sacīt, ka mums nevajag nevienu sistu krustā, lai mēs sāk justies labāk, un ka tas nav tas veids, kā mēs varam tikt galā ar vardarbību un ļaunumu šajā pasaulē, kādu piestot krustā, tajā brīdī viss tas mehānisms sāk sabrukt. Un par šī mehānismu sabrukšanu saskaņā ar Žirāru atbildīgi ir neviens cits kā evaņģēlija. Jo viņi atklāja, ka šis pats grēkāžu mehānisms ir redzams pie Jēzus, un pieaugot mūsu ticībai Jēzum, viņa nevainīgumam, šī ticība izsit šai vardarbības kultūrai zem kājām šos te pamatus. Tad Žerārs raksta par to, ka ļoti interesanti ir, ka Kristus ciešanas stāstā ir atsaucis uz veco derību. Un tur ir dažādas atsaucis, bet viņš te vairāk pieskarās tādām pāris. Un viņš saka, lūk, tas ir interesanti, ka Kristus ciešanas stāstā šie vecās derības citāti spēlēja milzīgu lomu. Nu, piemēram, tad, kad tiek rakstīts par Jēzus ciešanām, tad, piemēram, ir tāds citāts no 34. Psalma. Viņi mani nīduši aplam. Vai arī Jēzus atsaucās uz Jesajas 53 par cietē kalpu, pie manis ir jātop piepildītiem rakstu vārdiem, viņš ir pieskaitīts noziedzniekiem. Un kas par mani rakstīts, jau piepildās. Un Žirārs norādas to interesanto faktu, ka pirmie kristieši, kad viņi veidoja šos evaņģēliju tekstus, viņi pievērš šiem citātiem ļoti lielu uzmanību, jo šie citāti bieži vien ir vienkārši tādi, tā kā mazliet tādas izrauts epizodītas no vecās derības. Un viņi ievietoja šo citātus evaņģēlijā. Lai arī tie citāti ir, kā es teicu, tāda bieži sīga gabaviņa no lielā teksta, rodas sajūta, ka viņi ir piemeklēti apzināti. Ļoti apzināti piemeklēti šie teksti. Un mūsdienās, kad mēs saskarāmies ar šiem vecās derības citātiem Jēzus ciešanas stāstām, un parasti mēs uzskatām, ka šie citāti ir tāpēc, lai pasvītrot Jēzus lielumu. Un ka viņa nāve jau bija iepriekš pareģot vecā derībā, kad tas pasvītro Jēzus nozīmi, jo vecā derība arī lūk ir teikusi, ka nāks kāds Jēzus Kristus, kas nāks, un tas jau ir zināms iepriekš. Bet patiesībā tas ir tas pats, tāpat domāšana, ka mēs, ja mēs gribam kaut ko pasacīt svarīgi, tad mums vajadzīgs ir autoritātes. Mēs atsaucamies uz autoritātēm. Neviens pētījums nevar tikt uzrakstīts bez atsaucējuma uz autoritātēm. Ka lūk, tur profesors X ir teicis tieši tā, kā es tagad, un tāpēc, ka viņš ir tieši tāpat teicis, tāpēc es esmu ļoti svarīgs, un man pienākās kāds grāts, jo profesors X tieši tā arī ir teicis, tas slavenais. Un šeit ir kaut kas līdzīgs, ka mēs lasām Kristus ciešanas stāstu, mēs redzam, ir atcaucis veco derību uz kādu autoritāti, kas pirmiem kristiešiem bija ļoti liela autoritāte, arī mums. Taču man šķiet, un te es piekrītu Žirāram, ka varbūt šo citātu jēga ir pavisam cita. Nevis vai pasacīt, ka te notiek kaut kas, par ko jau augstas autoritātes runājušas, bet ka šie citāti
atklāja šo te Jēzus piederību šim grēkāžu mehānismam. Ka proti mums ir jāredz, ka vecajā derībā mēs pamanām, ka vecā derība jau sāk atteikties no tā, ko par nekritisku pieņem tas pūlis, kas gribēja nogalināt praviešus un arī daudz nogalināja. Ka jau vecajā derībā mēs pamanām šo te atteikšanos no tām patiesībām, kas visiem pārējiem ir paši pa sev saprotams. Un tieši tāpēc mēs redzam to saistību, ka tas, kas vecajā derībā sākās, šīs šaubas par to, ka grēkāzis ir vainīgs. Viņi mani nīduši aplam, vai ne? Nevis pamatot, nevis taisnīgi, bet aplam. Viņi mani pieskaitījuši pie noziedzniekiem. Ne? Es neesmu noziedznieks cietēja kalpas, viņu pieskaitījuši pie noziedzniekiem. Vecā derības šie teksti, viņi atklāja šo te šīs šaubas, ka grēkāzis ir vainīgs, ka grēkāzim ir jāmirst. Un vecā derība iesēja šīs šaubas, kas beigu galās piepildās ar evaņģēlijos, ka proti tiek paziņots, ka šī te pūļa, pūļa uzskati, pūļa patiesība vai kaut kādu motīvu nav adekvāti, ka viņi ir iluzori. Un tas nav stāsts tikai, protams, par Jēzus laiku. Piemēram, viduslaikos ebrejus vainoja pie tā, kad mērs izpatās. Viss par to bija pārliecināti. Vai, piemēram, uzskats, ka, piedošana, Kijevā valda fašisti. Tipisks šāda veida domāšanas paraugs. Vai, piemēram, kaut vai tas, kas uzplaukst jau mūsu tādā ļoti tolerantajā un psiholoģiski ļoti advencētajā laikmetā, ka nu, katrs noziegums, kas tiek izdarīts, nu, tam jau kaut kāda ir, nu, kaut kāds attaisnojums viņam varētu būt. Piemēram, es nu pat lasīju tādu Hansa Magnusa Enzensberga tādu rakstītu, nezinu, stāstiņu vai kā. Un viņš saka tā, ka proti mūsdienu laikmetā katram cilvēkam, kurš ir izdarījis kādu neģēlību, viss apkārtēji ir tik ļoti tādi pretīm nākoši un labsirdīgi, ka viņi mēģina noņemt jebkādu atbildību no šīs neģēlības. Un tad viņš saka tā, nu ka lūk, tātad, ja tagad noziedznieks ir izdarījis kaut kādu tur neģēlību, viņam tiek iedots tāds anketi, un tad viņam tur jāatzīmē, ka viņš patiesībā jau nav vainīgs, bet vainīgi ir tie, kas viņam ir apkārt, piemēram, ģimene vai sabiedrība vai medicīna. Un tāpēc, piemēram, katram svepkavam ir jāizpild anketa. Piemēram, mamma mani negribēja, skolotāji bija pārāk ļauni vai pārāk labi, tēvs mājās nāca mēr pietempies vai reti vai ne, banka iedeva pārāk lielu kredītu vai nobloķēja man kontu. Vai es biju pārāk izlutināts kā bērns, vai kā skolnieks, vai kā darbinieks. Man vecāki šķīrās pārāk agri vai pārāk vēlu. Man nebija ko darīt brīvā laikā, man neviens neko nepiedāvāja. Un tāpēc man nebija nekāds ir iespēja kā kaut ko aizdedzināt, novaupīt vai veikt atentātu. Un tad jāatzīmē tas īstais. Citiem vārdiem sakot, arī mūsu laikmetā mēs sastopam šādu domāšanas veidu, ka eksistē kaut kāda stereotipa, kur mēs cenšamies raudzīties uz pasauli nevis no upuru viedokļa, bet gan raudzīties no šo vajātāju redzes punktu. Un tur ir tā milzīgā problēma, ka mēs redzētu patiesos neapzinātos iemeslus, kas vada vajātājus un ļaundarus. Un tāpēc šiem attaisnojumiem, šiem paskaidrojumiem un motivācijai pārvelk strīpi jau vecās derības mazie citātiņi, kurus mēs atrodam Kristu ciešanas stāstā. Jo mēs jau redzam, ka lielajā piekdienā pūlis tūdaļ piekrīt visiem apvainojumiem pret Jēzu. Viņi uzskata, ka ir jāiejaucās, ir kaut kas jādara, ir jāsit krustā. Un tas, ko mēs redzam pie šī pūļa un pie daudziem citiem pūļiem, šādu veidu pūļiem, mēs pamatā varam sacīt, ka, un arī es domāju, ka šī te ideja par to, ka nogalinot grēkāzi, mēs kļūstam brīvi no tās vardarbības,
ka tā vardarbība tiek aizprojicēta uz viņu, tas arī zināmā veidā ir tāds maģisks domāšanas rezultāts. Maģiska domāšana. Un vai arī, protams, mēs visi esam racionāli cilvēki un par to, kādu mēs esam, mēs daudz runāsim nākamajās nedēļas, arī ceturtdienas, sestdienas vakar dievkalpojumos, bet es domāju, ka katrā no mums ir šis maģiskās domāšanas plasts, un varētu sacīt tā, ka maģiskā domāšana ir tāda pārliecība, ka redzamajā pasaulē esošo trūkumu iemesls vai nelaimi iemesls ir meklējums nevis redzamajā pasaulē, bet kādā citā, kādā neredzamā pasaulē. Lūk, par piemēru, visi cilvēki mirst no mēra, bet mēs nevis sakam, lūk, ir tāds mēris un tur ir tāda, nezinu, diagnoze un ir kaut kāda, nezinu, jādomā, kā mēs varam tos cilvēkus izārstēt vai meklēt zāles. Bet mēs sakam, tas ir tāpēc, ka tur, lūk, ebreji kaut ko ne tā ir darījuši. Tas viduslaika, tas skats vai nāk, ievēciet jau kā ko citu ebreju vietā. Un mēs sākam domāt šādu deformētu iluzoru, patiesībā sakropļotā veidā šo te, jo mēs tā kā sakam, te ir viena reāla pasaule, kurā kaut kas notiek, bet iemesls slēpjas kaut kādā citā pasaulē, un mēs tur metamies viņiem vai kādam citiem virsū. Un patiesībā vienīgais veids, kā tu var no šīs maģiskās pasaules iziet, ir racionalitāte, kur tu sāc patiešām aptvert problēmu iemesls, un kā es teicu, tad tie iemesli jau nekur citur kā pašā cilvēkā neslēpjas. Tātad tev ir, varētu sacīt patiešām, ka Jēzus notiesāšanas iemesls ir grēks. Tā ir deformēta izpratne par sevi, par sabiedrību un par Dievu. Jēzus notiesāšanas iemesls ir tas, ka viņš uzņem uz sevi visu pasaules grēku, visu koncentrāciju visdeformētākam priekšmetam par cilvēku, par sabiedrību un par Dievu. Un, protams, ka maģiskās domāšanas cilvēkiem vai maģiskām vai arhīviskām sabiedrībām augstākā vērtība ir tikai viņu grupa un viņu pašu savvēdētību. Un tāpēc mēs arī, protams, ka varam nevis, mēs nevaram attaisnot krustās išanas dalībniekus, tāpēc, ka mēs nebūtu neesam šajā nozīmē labāk par viņiem, bet mēs varam saprast, ka, ja tu dzīvo tajā domāšanā, ka pats galvenais ir mūsu kopienai palikt saviedētai, kaut arī uz citu rēķinu, tad, protams, atsevišķā cilvēka dzīvībai nav liels vērtības, un tāpēc ir pilnīgi skaidrs, ka tad, kad Kajevs saka šos vārdus, viņš saka no šādas maģiskas domāšanas perspektīvas, ka proti skaidrs, ka ja galvenā vērtība ir, vai mūsu tauta izdzīvo, tad, protams, tur viens cilvēks iet bojā, tas absolūti nekas nav. Tik daudz. Un varbūt, mums Žirārs arī to tā atzīmē, ka varbūt tieši tāpēc vecā derība ir pilna ar milzīgi daudz vardarbībām un bezjēdzīgām svepkavībām un tamlīdzīgi, ka viņi uzrāda šo te vardarbības milzīgo koncentrāciju. Un jaunā derība un vecā derība un jaunā derība saistīts tieši tāpēc, ka jaunā derība atrisina šo vardarbības tēmu. Un mēs vecajā derībā tieši tāpēc tik daudz sastopamies ar šo vardarbību. Tātad, ja mēs skatāmies virspusēji, un ja mēs sakam, ka evaņģēlijs arī stāsta par to, ka tiek nogalināts viens grēkāzis, caur kuru nāvi cilvēku kļūst atpestīti, tad evaņģēlijs ir tāds pats mīts kā vispārējie. Bet ja mēs sakam, kas ir šis teksts kā evaņģēlijs, kā labā vēsts, tas ir tas, ka mēs redzam, un tas ir labāk redzams varbūt apostoļu darbu grāmatas sākumā, ka mēs redzam, ka pat tiešām te runa par vienu kolektīvu saviedētību pret Jēzu, kur Hērods un Poncijas Pilāts ar pagāniem un Izraēļu ļaudīm, kā saka Pēters, šajā pilsētā ir sadevušies kopā pret svēto kalpu Jēzu. Viņi ir apvienojušies, lai darītu to, ko tava roka ir gribējusi un kas jau iepriekš bijis tavs nodoms, ka tam tā jānotiek. Viņi ir apvienojušies, lai Jēzu nodot nāvē.
Un mēs zinām arī, ka paši mācekļi apzināti vai neapzināti bija sametušies uz vienu roku ar šo tiksim, bandu. Arī viņi Jēzu noliedz, viņi atstāja nodevu. Taču viņi pirmie, un te ir tas, kāpēc arī viņi kļūst spējīgi uz šo visu lietu paskatīties pavisam savādāk, ka viņi, un tāpēc man liekas, viņi arī ir apustuļi, un Jēzus mācekļi patiešām, un mēs viņus godinām, un viņi ir kaut kas, ka viņi pirmie kļūst spējīgi redzēt savu netiešo līdzdalību Jēzus nāvē, un tāpēc viņi spēj uzrakstīt jaunās derības tekstus, kuri mums atklāja šo te visu saviedēšanos pret Jēzu, viņu padarīšanu par grēkāzi un augšām celšanos kā Jēzus attaisnoju. Augšām celšanos kā Dieva rīcība, kas attaisno Jēzu un saka, viņš nav vainīgs, viņš ir nogalināts bez iemesla. Tādā veidā evaņģēlijs atklāja to, kas ir šo ciešanu noslēpums, mīklu un iemesls. Un tajā ziņā tāpēc mums šis teksts ir tik ļoti svēts, ka caur viņu mēs varam ieraudzīt un nosaukt vārdā šo te mehānismu, kas darbojās mūsos, to, kas patiesībā, kam mēs dodam šo vārdu grēks, viņu pieņemt kā savējo un sacīt, ja šos vārdus esmu grēks samaitāts, bet tajā nozīmē, ka es nevis esmu kaut kāds cilvēks, kurš nepārtraukti dar kaut ko ļaunu, bet gan kā cilvēks, kuru ir veidojuši šis grēks, šī vardarbība, šī kolektīvā vēlme cīnīties ar ļaunumu caur grēkāžu mehānismu. Un Lūk Žirārs, teiksim, ir tas cilvēks, kurš patiesībā mūsdienu pasaulē no jauna, un patiešām no jauna, atdod atkal atpakaļ šo te jau seno, bet nekad nedominējošo skatu uz Jēzus dzīvi un Jēzus ciešanā. Un te vēl arī Žirārs piebilst tādu interesantu lietu, ka tā problēma ir interesanta tāda, ka tad, kad mēs sastopamies ar faktu, ka ja kristieši turpina raudzīties uz saviem svētajiem rakstiem kā uz šādu mītu, kas attaisno grēkāžu nogalināšanu, tad tā problēma ir, ka kristieši tad rīkojās līdzīgi kā visi pārējie, bet tikai kā viņiem tas šķiet ar dievišķu autoritāti. Un atkal vecā derība un jaunā derība atgriežās pie tā stāsta par Jēzu. Es pat teiktu tā, kad ir stāsts par Jēzu, kas iet cauri visai Bībelē. Stāsts par Jēzu ir stāsts par Jāzepu, kura viņa brāļi vēlās nogalināt un beigās iemeda bedrē. Stāsts par Jēzu ir stāsts par pravietu Jeremiju, kuru ieliek akā. Stāsts par Jēzu ir stāsts par Jonu, kuru iemet jūrā kā grēkāzi, kas vainīgs pie vētras. Un stāsts par Jēzu ir stāsts par visu Izraēlu tautu, kur izdzen ārā izsūtījumā uz Bābeli. Un starp citu tieši no šī izsūtījuma pieredzes Bābeles trindā, kā daudz pētnieku uzskata arī to svarīgākie vecās derības teksti, tieši no šīs grēkāžu pieredzes arī to vecās derības svarīgākie teksti. Tad, kad šī tauta pati piedzīvo, ko nozīmē būt pa grēkāzu, piepeši kaut kas fundamentāli mainās, un viņi jūt šo nepieciešamību par to stāstīt, par to runāt, un šķetināt visu to vietu no upura redzes viedokļa. Tāpēc, jā, Jēzus atņem pasaulē grēku, bet nevis kādā darījumā ar Dievu, kad Dievs viņu nodod nāvei, bet gan nesaudzīgi šo grēku atmaskojot. Atklājot, ka grēks ir vardarbība, citu vajāšana, krustā sišana, tas pamatā ir grēks. Te nav runa par kādām morālas normām, tik daudz vai kādiem priekšrakstu pārkāpšanām, bet grēks ir krustā sišana. Un tāpēc arī mēs, ko es neskaitāms reizes runāju šo, ka tāpēc arī kristietībā mēs skatāmies uz šo krustu. Ja? Tas nav tikai vienkārši kāds atgādinājums par kādu notikumu, bet viņš visu laiku mums liek koncentrēt mūsu svērību un uzmanību uz to, kas ir cilvēces galvenā problēma, un ka tieši tur Jēzus
mirstot, viņš atmasko šo problēmu, un viņš dod mums instrumentus, kā mēs varam pozitīvā veidā ar šo problēmu kaut ko darīt. Un viņš, jo viņš mirst absolūtā pārliecībā par savu nevainīgumu, jo viņš saka, viņi nezina, ko viņi dara. Un ja mēs labi zinām, ka viņš mirst lūdzot piedošanu, viņš nevis lūdzot piedošanu, bet viņš mirst piedodot. Ja viņš mirst piedodot saviem pārdarītājiem, un tas nu ir tas ceļš, kādā veidā mēs varam kaut ko darīt ar šo ļaunumu un vardarbību, nevis meklējot kādu jaunu grēkās, kurš mums liks uz kādu laiku justies labāk, jo tas parastā ir, kad ja samilu šīs problēmas, mēs atrodam kādu vainīgo, mēs viņu sadedzinām, viņu vēli kaut kur, vai es nezinu ko vai kā, un tad mēs jūtamies, beidzot ir lietas atrisināts, un tad atkal tas viss sakrājās un sākās viss no jauna. Un es domāju, kāpēc šis vācu teologs saka tik varbūt bargus vārdus, ka ja mēs ticam, ka Jēzus nāve bija vajadzīga, lai cilvēks šādā veidā bija vajadzīga, ka Dievs upurē Jēzu, lai cilvēks būtu brīvs no grēka, ja mēs raugāmies šādā veidā, tad tas, ko Žirārs saka, nu, ka no nāves nevar nākt nekāda dziedinoša spēks. Jēzus ir miris pie krusta, bet ne jau no viņa nāves nāk tas dziedinošais spēks. Tas spēks, kas dziedina, nāk nevis no viņa nāves, bet nāk no viņa paša. No šīs absolūti nemaldīgās, neietekmējamās, nešaubīgās pārliecības, ka viņš atsakās ieņemt šo grēkāžu lomu, viņš atsakās ticēt, ka viņš ir grēkāzis, un arī no tā, ka viņš atsakās par grēkāžiem padarīt citus, un tas ir vēl ļoti svarīgs moments. Viena lieta ir, ka viņš saka, ka viņi nezin, ko viņi dara. Bet otra lieta ir tāda, ka viņš nesāk arī citus vainot pie krusta esot, jo tas jau ir tas, ko mēs, protams, vienmēr darīt, vai ne, ka ja mēs nonāktu tādā viņa lomā, Viņš atsakās ieņemt grēkāžu lomu un atsakās citus padarīt par grēkāžiem, jo viņš varētu to izdarīt un pasacīt, ka tas, kāpēc viņš mirst pie tā, ir vainīgi tie, bet to viņš nedara. Viņš atsakās cīnīties pretī, jo šajā gadījumā cīnīties pretī vienmēr nozīmētu citus padarīt par grēkāžiem. Un viņš atsakās pats tāds kļūt. Un tas ir tā vēsts. Tā ir tā vēsts, ka viņš saka, ka viņam pieder visa vara, un tā nav tā vara, kas viņu sit krustā. Tā vara, kas viņu sit krustā, tai viņš nepieder. No tās viņš distancējās. Un to viņš atsakās izmantot, lai izglābtos, To viņš atsakās izmantot, lai kaut kādā veidā sevi paaugstinātu un pateikt, kas viņš ir. Un tas ir tas, ko Jēzus saka, ka jums nav nekādas varas, kā tikai no tēva. Tas ir tas, ko viņš saka Poncijam Pilātam. Bet to varu, kas ir no tēva, kas pieder Jēzum, to diemžēl tie, kas viņam apkārt nepieņem. Un visbeidzot jau arī var tikai piemetināt, ka Jēzus jau nav tāds nejaušs grēkāzis, jo viens risks ir, protams, sacīt, ka lūk, nu tā, tur tā notika, un lūk, tad arī Jēzus, tāpat kā daudz citus piesita krustā, un bet vienkārši viņš mums ir kaut kā labāk zināms, un labāk mēs viņu pazīstam, un tāpēc mēs par viņu runājam. Viņš nav nejaušs grēkāzis. Kaut kādā nozīmē, protams, var sacīt, ka viņš pats uzprasījās, bet viņš pats uzprasījās tāpēc, ka viņš nevarēja neuzprasīties. Viņa absolūtā mīlestība bija tā, kas kā magnēts pievilka viņu pie šī grēkāža pozīcijas. Jo tajā kontekstā jau neviens cits nevarēja būt par grēkāzi. Jo tas ir pilnīgi skaidrs, ka ja viens sabiedrība sakņot vardarbībā, tad viņi sitīs krustā tādu, kurā nav ne pilsnes no vardarbības.
Jo viņš ir pilnīgi citāds, viņš ir pilnīgi atšķirīgs, viņš ir pilnīgi savādāks. Viss viņa attieksme, tas, ko viņš runā par samariešiem, tas, ko viņš dara ar spitālīgiem, tas ir kaut kas pilnīgi ārpus jebkādām normām un kārtības. Viņā nav ne pilviena vardarbības, un tāpēc viņš brīnišķīgi iederās šīm grēkāžu lomai, un tāpēc, var sacīt, tas ir pilnīgi ieprogrammēts. Tā var teikt, ka viņš nonāk pie krusta, un tas ir tas, ko Jēzus saka, ka viņš tā kā viņš pareģo tas, kas ar viņu notiks, kad viņš saka saviem mācekļiem, ka mēs ejam uz Jeruzālēm, tur būs tas un tas un tas. Taču viņš nevis pareģo, bet tas ir vienkārši ir kaut kāds likumsakarības, kuras mēs vēl vienkārši neredzam. Vai ne? Mēs neredzam likumsakarības. Mums liekas, ka tas teiksim, mēs nezinām, ka tas ieļaus nokritīs, bet ja mēs tur būtu tam ieļaujam līdzās, mēs skaidri redzētu, ka viss tas process, kas ar viņu notiek, virzās par to, ka 14.12. viņš vienkārši nokritīs uz zemes un viņš būs vajā. Bet mēs to neredzam. Un tad Jēzus vienkārši redz to likumsakarību, kas to pat tiešām mehānismu. Tajā nozīmē, pat tiešām tur nav nekā pārsteidzoši. Tas ir vienkārši mehānisms, kurš lēni griežās un velk kā magnēts Jēzu klāt pie šīs grēkāžu lomas. Un tikai viņš spēja atmaskot šo grēkāžu mehānismu. Nav neviena cita cilvēka debesīs un uz zemes, kurš varētu atmaskot šo grēkāžu mehānismu. Jo redzēt, jo viņš vienīgais ir absolūti bez grēka, bez vardarbības. Viņam patiešām nav ne mazākā vaina. Un mēs neviens šai lomai nedaram. Mēs neviens nevaram nec pagātnē kaut kad, nec nākotnē. Mēs nevaram būt otrais Jēzus šajā nozīmē, jo mēs agravā vēl sāksim šaubīties par savu nevainību, jo mēs jau neesam nevainīgi. Mēs beigu beigās mūs pielauzīs un mēs piekritīsim, ka tomēr kaut kā mēs kaut kur esam vainīgi un kaut kā mums vajadzēja tā vai savādāk rīkoties. Bet tieši šis te viņa dievišķums ir tas jau viņa sākotnējais dievišķums, ka viņš ir no tēva nācis, ir tas, kas viņam ļauj atmaskot šo grēkāžu mehānismu. Tikai ne šajai pasaulē piederošu prāts, var radot atpakaļ šai pasaulē tās prāta atpakaļ. Un tāpēc, kā Žerārs raksta, Jēzus dievišķums rodās nevis no tā, ka viņš kļūst par dievišķu upuri pie krusta, bet viņa dievišķums ir sākotnējs. Jau pašā sākumā, nākdams šajā esībā no Dieva, viņš nāk kā dievišķis. Vai paties cilvēks, paties Dievs. Un tad par to, ko Žerārs saka, bet ko tad mēs varam darīt, ja mēs tagad atsakamies upurēt grēkāžus, un mēs atsakamies ticēt un vispār šādā veidā šo mehānismu darbināt, viņš saka, lūk, tā ir tā pozitīvā mimēze, ka mēs nevis sekojam šai tieksmei un ļaujam vardarbību eskalēties, ka mēs nevis iekārojam, gribam iegūt to, kas ir Jēzum, piemēram, arī Jēzum var sekot negatīvi, ja tā varētu sacīt. Mēs varam sekot Jēzum arī tādā veidā, ka mēs gribam to, kas ir Jēzum, un vienā brīdī mums viņš pat sāk traucēt tāds, kāds viņš ir. Žerārs saka, lūk, pirmā Jāņa vēstule ļoti precīzi pasaka, kas ir tā pozitīvā mimēze, patiesa izeja no šīs konkurences un spriedzes ir nevardarbīga sekošana. Jāņa vēstulē rakstīts, kas sakās paliekam viņā, tam arī pienākās tā dzīvot, kā viņš ir dzīvojis. Un Žerāram Jēzus ir vienīgais cilvēks, kuram sekojot, mēs nenonākam konkurencē ar šo cilvēku. Viņš ir vienīgais skolotājs, kuram sekojot, mēs nenonākam ar viņu konkurencē. Jo viņš ir brīvs no sāncensības, no konkurences, un sekošana viņam ir nevis sekošana, lai es beigās ieņemt viņu vietu, bet sekošana Jēzum noved pie arvien lielākas kopienas, kur cilvēki mācās nekonkurēt viens ar otru un nebūt vardarbīgiem viens ar otru. Un tāpēc, kā arī Žerārs raksta, lūk, šī pozitīvā mimēze saistās ar piedošanu,
ka proti lūk vienīgais, ko tu vari darīt ar šo ļaunumu postu, ir piedošana. Un tas ir mazliet problemātiski, jo ar to es gribētu noslēgt šīs dienas pārdomas, ka proti atrast grēkāzi ir ļoti vienkārši. Tas nav nekas sarežģīts. Bet krusts mums māca, ka mūsu problēma nav tikai, tiksim, kāds cilvēks vai arī mēs paši, bet ka patiesībā ļaunums, kā Žirārs raksta, ļaunums ir tikai simbols kādam daudz lielākam ļaunumam, par kuru upuri esam kļuvuši mēs visi. Un tāpēc vienīgais ceļš ir, ka mēs krustā solidarizējamies ar Jēzu tajā, ko viņš dara. Mēs solidarizējamies ar Jēzu viņa upurī, kad viņš upurē šo grēkāžu mehānismu. Tad viņš atmasko šo upurēšanas tehnoloģiju un vardarbības spirāles vietā atver durvis jaunai mīlestības spirālei, kas nevis, ja mēs varam salīdzināt, ka vardarbības spirāle ir kaut kāda, kas no sākuma ir visai tāda lēna un tā, ka tāds, kā sauc tas virpuļu viesurs, vai ne, kas tur tā kaut kur tur veidojās un šķiet, ka viss jau būs labi, un tad pienāk viens brīdis, ka viņš ieurbījās tajā zemē un tur viss iet bojā. Un tā tas vardarbības spirāle varētu būt tāda. Un savukārt tas, ko, kā Žirārs saka, ja es piemēram, mīlestības spirāle, ka proti viņa sākās un iet uz augšu. Un jo augstāk viņa iet, jo viņa kļūst lielāk, viņa kļūst atvērtāk. Un viņas ceļš ir daudz garāks, jo krustā, un tas ir tas krusts, tajā nozīmē, ka viņš ir grūti nesams un arī grūti panesams, ka mēs kopīgi ar Jēzu piekrītam nest to apziņu, ka ļaunums ir mūsos un citos, un ka nav cits ceļš, kā kaut ko ar šo ļaunumu darīt, kā viņu empātiski paciest, piedot, ka mēs visi esam šī ļaunuma upuri, pilnīgi visi, un mums nav iespējams nevienu no mums izcelt kā lielāku grēkāzi un teikt, lūk, te ir tāds ļoti liels ļaundars, un ja mēs tagad viņu, tad beigās mums viss mēs būsim priecīgi, bet mēs visi esam vienlīdzīgi šajā ziņā, un tāpēc vienīgais, ko mēs varam darīt, mēs varam kopā ar Dievu šo pretrunīgo sevī, šo ļaunumu sevī un citos un šajā pasaulē, nevis censties izrobēt, ar dažādām tehnoloģijām, pēdiņās vai ne, mehānismiem un tamlīdzīgi, bet gan ļaut vai šie kvieši un nezāli savu kopā ar Jēzu izturēt, un tieši šī izturēšana un šī piedošana un šī pacietība un šī spēja redzēt, ka jā, arī ļaunums pieder, un mēs nevaram radīt nevienu kopienu, pat ne sevi, pat ne savu iekšpusi tādu, kurā viņš nebūtu, tieši tas, šī pacietība, šī grēka nešana, panešana, izturēšana arī rada Dieva valstību mūsu vidū. Tieši tādā veidā notiek šis pasaules nevis atpestīšana kā kaut kāds viens notikums, un tas ir noticis, bet tas ir process. Mācoties piedot realitātei tādai, kāda viņa ir, tas ir tas, ko dara Jēzus pie krusta, mēs tuvojamies kādai absolūti citas pakāpes rīcībai un notikumam, ko mēs varam saukt par augšām celšanos. Jo Jēzus pie krusta nevar neko darīt tādu, kas to pārtrauktu. Un viņš var tikai, kā es saku, vai nu cīnīties pretī, radot par grēkāžiem citus, vai arī beigt, piemēram, no tā visa, bet tas neatrisina lietu. Viņš var tikai palikt pie krusta un neizbēgami doties pretī absolūti kaut kādai jaunai, neiedomājamai, nespilnīgi, kur nevar to saprast. Tas ir, un piepieši tas atrisina. Sākās kaut kas pilnīgi cits. Varētu sacīt tā, ka krustā sistam nozīmē
izturēt pretrunīgo sevi, citos un pasaulē. Un ja mēs tā raugāmies, tad krusts patiešām ir krustpunkts, kurā vienmēr tas vertikālais sastop horizontālo. Krusts kā tāds, kā mēs tagad moderni varētu sacīt, tāds zīme, ka šī, ka viss piedara, ka mums ir, ka mēs mācāmies raudzīties, ka neko neatrisina tas, ka mēs kaut ko no šīs realitātes izņemam ārā un sakam, tagad tā bilde ir pilnīga. Mēs to grēkā izņemam ārā, sakam, būt, viss tagad ir strēk. Nu, iespējams. Tev ir tikai tad, kad viss tiek iekļauts, kad viss piedara, kad vertikālais un horizontālais tā simboliski varētu tā sacīt ir kopā, tas pretrunīgais, kas saslēdzās kopā, piedara šai pasaulē, tad teiksim, mēs tuvojamies kaut kam tādam, ko mēs sakam, tā ir taukšām celšanās. Tas ir kaut kas, kas neietilpst nevienā mūsu bildē, nevienā mūsu priekšstatā, un tas ir kaut kas pilnīgi jauns. Kaut kā tā, pa žirāru, kopā ar manas pašas domām. Jā, un vēl pašās beigās gribēju pieminēt, ka, protams, ka es teicu, ka žirārs tad atgriež atpakaļ to domu par to, kad ir arī šāds skats uz Jēzus ciešanu nozīmi. Jāpiezīmē, ka, protams, šis skats nav nekas jauns, un tur tiešām var atsaukties uz profesoriem X, bet patiesībā lielāko tiesu uz 13. Gadsimta franciskāņu teologiem, kuri jau 13. Gadsimtā, tad, kad, protams, ka dominējoši un absolūti skaidrs, tas uzskats par to, ka Jēzus ir šis upurs, Dievs nodod Jēzu nāvē, vai viņš mirt par pasaules grēkiem, un tādā veidā cilvēks to brīvs. Šis te dominējošais ieskats, protams, viņš vienmēr ir tāds bijis, bet līdzās ir bijuši arī citi ieskati. Un kas, es domāju, ir tas interesantais, ko mēs baznīcas vēstē varam redzēt, ka šie citi ieskati ir varējuši pastāvēt līdzās. Piemēram, 13. Gadsimtā dzīvojas tāds teologs Johannes Duns Scots, franciskāņu teologs, kurš diskutēja ļoti ar savu laiku teologiem, tādiem lieliem vīriem, kā Akvins Toms un Kenterberijas Anselms, un tur varbūt negluži viņi diskutēja tā viens pret vienu, bet caur tekstiem, caur grāmatām, caur rakstiem. Un šis Duns Scots, viņš tiešām, viņš varētu teikt tā, viņš nec piekrita, nedz arī tā skaidri norobežojās no tādiem iedzīniem, kā izpirkuma maksa, izpirkšana, asins upurs, ka Jēzus ir izpirkuma upurs par mūsu grēkiem, bet viņš arī viņiem nepiekrīt. Un interesanti, ka viņa uzskata, kas ļoti lielā mērā saskana ar Žirāru tādu skatījumu, viņi nekad nav tikuši kaut kā noliekti no baznīcas vai kaut kā viņi ierobežot. Vienkārši tas ir bijis tāds mazākuma ieskats, un ir bijuši cilvēki, kas vienmēr ir šajā ieskatā palikuši. Un tas ir tas interesantais, kad attiecībā uz Kristus ciešanu un nāves nozīmi vienmēr baznīcas vēsturē valdīja zinām dažādību, un mēs arvien vairāk kaut kā nonākam arī mēs, es arī ieskāju teologs, piemēram, nonāk arvien vairāk pie tā, ka mēs dzīvojam vienā laikmetā, kur varbūt kādis uzskat, kas ir bijuši kā tāda mazākuma uzskat, kļūst arvien nozīmīgāk un beigās varbūt kļūst priekš daudziem cilvēkiem vienīgais veids, kā mēs varam adekvāti un jēgpilni ne tikai skaidrot Jēzus nāves nozīmi un viņa ciešanu nozīmi, bet mēs varam redzēt arī šajā ciešanās un nāvē kaut ko tādu, ko savukārt iepriekšējie uzskat mums neļauj redzēt viņu. Viņi kaut kādā nozīmē sašaurināja šo skatu, un tas ir, tāpēc arī šis Žirāra tāds skatījums, man liekas, viņš netik daudz varbūt noliedz to, kas ir iepriekš bijis, bet viņš tam, kas ir iepriekš bijis, pilvēja kaut ko tādu klāt, kas ir tam trūcis, un mēs redzam daudz varbūt plašāk un bagātāk to. Tik daudz. Paldies par jūsu uzmanību. Jūs tagad esiet mazliet iepazinušies ar Žirāra uzskatiem un teoloģiju. Un ja kādreiz, ja jums rodās vēlēšanās patiešām pašiem šo Žirāra grāmatu izlasīt grēkās, tad tas ir pavisam viegli izdarāms, jo viņi var pasūtīt ozona.ru, krieva valodā, viņi ir iztulkot. Jo projām, protams, ka daudz no mums varbūt daudz brīvāk lasa krieviski, protams, ir angliski arī viņi ir. Bet viņu var iegādāties pa ļoti vērtu naudu joprojām, un
un šo grāmatu izlasīt, un tas noteikti būs ieguvums. Un... Nu jā, tik daudz. Jā. Jā, jā. Es varētu sacīt tā, ka patiesībā ir maz iespējas, es vienmēr to varbūt kādu no jums zinu, man patīk tas ļoti labais salīdzinājums to taudz bumbu spēli. Ne, ka mēs zinām, kas tā ir pa spēli, ka vienkārši tev met virsū bumbu brutāli. Un tu, protams, var izvairīties. Un varbūt zinām periodu tev ļoti labi izdodas. Un ja tu esi ļoti izmanīgs, tu vari izvairīties, bet tu vienā brīdī patiesībā nevar izvairīties. Jo pat, ja tu paliec vienīgais tajā laukumā, spēle joprojām turpinās, vai ne, ja es pareizi saprotu. Un agri vai vēl tev ir jāpieņem lēmums, vai nu vienkārši tā bumba tev trāpīs. Un es redzu to tiešām kā tādu neatņemamu, neizbēgumu realitāti. Un viņi tev nostīs gar zemi, vai nu arī viņi tev trāpīs, bet tu viņus atvērs. Un tur ir tā milzīga atšķirība. Es domāju, ka ja mēs runājam šeit par to šo lomu, jā, tu viņu uzņem tajā nozīmē, ka tu šo bumbu uzņem uz sevi, bet tu viņu pieņem. Un tu vienā brīdī saki, lūk, es un bumba, esmu viens veselums, vai ne? Un tajā brīdī, kad tu to sev pasaki, tu iegūsi tajā spēlē vismaz tiesības, bet tas nav tāds, ka tagad jāmet viņu kādam virsū. No spēle ir spēle, bet es iegūstu, tā kā es to redzu, tiesības ar šo bumbu kaut ko darīt. Vai ne? Un principā es viņu metu malu. Es pātraucu šo spēli tajā ziņā, ka nu, es nevis esmu gar zemi, un tāpēc tie ir uzvarējuši mani, bet es pātraucu šo lietu. Un tas ir vienīgais veids, kā tu vari. Bet, protams, ka runa jau ir par to, kad tas notiek ar tevi, tev bieži vien nav iespējams pātraucu šo spēli. Vienīgais Tāpēc Jēzus ir tev tas pestītājs un glābējs, jo tajā brīdī tu ar viņu solidarizējies un tu saproti, ka šo spēli viņš ir pārtraucis. Un tu viņai nepiederi. Un diemžēl tavā dzīvē notiek tā, kā tas notiek, un tu nevar ietekmēt lielās sistēmas, un tu nevar. Tāpēc es sākumā teicu, vai ne, ka tu var saprast, ko tu vari, un tu var saprast, ko tu nevari. Un pieņem to realitāti, ko tu nevar mainīt, arī pieder pie tā krusta, vai ne? Jo Jēzus viņš ļoti izšķir, to, ko viņš var, to viņš dar. Viņš tam valkas krustā sistajam pasaka zīmīgas vārdus, vai ne? Viņš viņam dod cerību, viņš lūdz piedošanu tiem saviem pārdarītājiem. Un tās ir milzīgas lietas, ko viņš ietekmē un dara. Un ir kaut kas, ko viņš nevar ietekmēt, viņš mirst, un tas ir neizbēgama. Ne? Bet, nu jā, un tieši tad, tieši tajā jau, bet atkal, tie tu koncentrējies uz to, ko tu vari ietekmēt, es domāju, tu vienkārši turpini būt tas cilvēks, kas tu biji. Un tu nevienā brīdī nesaki, es esmu grēkās, man tagad es esmu, Dievs man ir atstājis, jo, kā mēs zinām, tad tie vārdi, kur Jēzus, un varbūt arī tas tā ir tā sajūta, ka būt tajā brīdī nozīmē, ka tu esi tajā melnākajā punktā. Ka tu piedzīvo to, ko cilvēki piedzīvo, ko viņi sajūta, ka Dievs viņus ir atstājis, vai ne? Bet mēs zinām, ka tas psalms, ko Jēzus citē pie krusta, viņš sāk vienkārši to vai kaut, piemēram, tas, ka viņš saka, pieņem mani, tas ir tas... Vakara guvētiešanas, tas pirms aizmigšanas, ko ebreju bērni skaitīja, vai ne, ka viņi aiziet Dieva rokās, vai ne, tur tas. Nu jā, bet tas ir tas moments, jā, ka tas ir tāds, jā, tas nav tik vienkārši, ka tu varētu no tā krusta kaut kā baigi izvairīties. Un varbūt tieši, cits starpā, ja jūs osiet vācisku, un pat ir pēdējais tās žurnāls Spiegels, un viņš tur katru reizi vienai tēmai veltīts, un tāds un izdevums, un tur tā tēma ir tieši par tādu sabrukumu. Tur cilvēki dalās tādā savā pieredzē, nu, kas ir izgājuši no tādiem dzīves sabrukumiem un baigiem zaudējumiem, un tur visu laiku dominē tā doma, ka
Nu, ka tas sabrukums, jā, ka beigās varbūt tas sabrukums ir viena no vērtīgākajām viņa dzīves pieredzēm. Ka nepiedzīvo šo sabrukumu, tu īstenībā kaut kādā nozīmē, tu tā arī nu, nepiedzīvo to, kas tev kā cilvēkam ir jāsaprot un jāpiedzīvo. Tev vienmēr tā dzīve iet uz augšu. Ne? Kā tas ir tāds, nu, ciešanas un mīlestība. Jā. Mm. Vai Jēzum uzprasīja? Nu, tā bija, protams, ka viņa apzināta izvēle. Tas ir skaidrs, vai ne? Bet tajā pat laikā, kā es jau teicu, viņa piedzimšana pasaulē jau bija nenovēršami tas, ka viņam nebija cits iespējas īstenībā. Tādam, kāds bija viņš. Tikpat vēl mēs varam sacīt, nu, piemēram, tā viņa situācija bija apmēram tāda, ka, es nezinu, pieņemsim, tu, jā. Jā. Nu, jā, taisnība, jā. Jo tu jau vienkārši nokļūsi tajā situācijā un tu jau... To nav iespēja. Bet nu atkal es domāju, jūs par to pagājušās nedēļas. Tur jau arī, protams, ka ir tas viens brīdis, ka tas notiek, bet tie visi iemesli, kas mani noveda līdz tam brīdim, kad es kļūstu par šupuru, man jau ir 1000 iespējas vienā brīdī pateikt, nē, es braucu citur dzīvot, es nezinu, es daru kaut ko citu, es kļūstu par kurinātāju kaut kur vai ne. Bet tu joprojām esi tajā ceļā, kas... Un tur ir tas apzinātais lēmums, tur ir tā izjūta, ka man tas ir jādara, es nevaru citādāk, es nevaru, man kaut kāds impulss ir, kas man liek turpināt darīt to, ko es daru, lai arī es apzinos, ka varu pienākt tās brīdis, kāds man no muguras vienkārši. Un tur ir kaut kāds, tas man liekas, ka nu, tie brīži, kur cilvēks to apzinās, un viņš turpina šo ceļu iet, ir tādi, nu, kaut kādi tādi baigi lielie brīži, tu saproti, jā, ka tur ir tāds, nu, tas nav tā gluži. Nē. Labi, draugi, ir jau gandrīz vai pusdeviņi. Jāiet drīz gulēt. Tā kā, paldies jums par uzmanību, mēs noslēgsim ar lūkšanu.